Cienījamie tautieši, prezidenta kungs, visu mūžu man ir bijis ļoti grūti runāt par šiem jautājumiem. Ļoti, ļoti. Represijas ceļš uz Sibīriju. Tas nav tikai 14. jūnijas. Kaut arī 14. man liekas, ir viena no zīmīgākajām dienām Latvijas kalendarā. Diemžēl ar ļoti, ļoti melnu krāsu. Mani izvede, kad man bija gads un 9 mēneši. Un es šo mēģinājumu represēt, nospiest, nomākt, esmu jūtis daudzus dzīves gadus. Politiskais cinisms un liekulīgā diplomātija pasaules mērogā pārvērta Latviju par upuru un ciešanu zemi uz ilgu laiku. Jūs domājat, ka pasaule ļoti mums jūt līdz? Nē. Neceriet. Man uz šiem jautājumiem atbild vienmēr, bet klausies, Ulman, visā pasaulē ir represijas, deportācijas, upuru, ciešanas un citiem vēl vairāk. Ko tu raudi? Mums pašiem jāprot sevi aizstāvēt, cienīt, sargāt un atcerēties. Mēs nevaram domāt, ka kāds to darīs mūsu vietā. Un manā personīgajā dzīvē, ko šodien mēs saucam par atgriešanos šai tēmā, ir notikums, par ko es domāju katru dienu. Kārls Ulmans un viņa liktenis. Un te mēs varam droši teikt, ka nav pasaulē daudz tādu piemēru, kad viens neatkarīgs valsts prezidents tiek praktiski nolaupīts, aizvests. Un par ko man sāp sirds, kad man nav izdevies panākt politiskajos visaugstākajos līmeņos, lai vai Krievija vai Amerika reāli uzlikt uz galdu šo atzīšanos, šo nožēlu. Un viens neatkarīgs valsts prezidents atgrieztos dzimtenē. Nekas jau nav beidzies. Un mums ir jābūt ļoti apņēmīgiem, piesardzīgiem. Un mums ir jāaudzina savi bērni un mazbērni, tā, lai viņi varbūt neraudātu par mums. Nav jau Sibirijas bērniem vajadzīgs žēlabs. Mums ir vajadzīga nākotne. Un mums vajadzētu savu politiku, savu attieksmi veidot tā, lai bērni nebūtu upuri. Mēs svinēsim 100 gadus un svinam jau. Bet vai šai 100 gados mēs esam pienācīgi audzinājuši savu jauno paaudzi un veidojuši savu nākotni? Tas mums ir jautājums šodien.
Bet saviem laika biedriem, kas šodien varbūt iet ar spieķīti, ar grūtībām, bet tomēr ar gaišu sirdi un prātu, es novēlu labu veselību. Un lai mums būtu vēl daudz iespēju un nākotnes dot cerību audzināt savu Latvijas nākotnes paaudzi, savus bērnus un savus mazbērnus. Lai jums jauka šī diena, tā ir tikpat silta un gaiša, kā 14. jūnijas, 41. Gads, un es ceru daudz, daudz priecīgāk, nekā tas bija agrāk. Paldies jums!